Mans šī gada solo koncerts Rīgas festivālā bija ieplānots 5. jūnijā Lielajā ģildē klātesot klausītājiem, taču pateicoties pandēmijai, tas norisināsies 8. jūnijā, 2021. Es to spēlēšu Dzintaru koncertzāles mazajā zālē un bez klausītāju klātbūtnes, diemžēl. Šim koncertam es esmu sagatavojis speciālu un pilnīgi jaunu solo programmu, kurā skanēs divu komponistu mūzika. Šie komponisti ir krievu 20. Gadsimta pirmās puses komponists Sergejs Prokofjevs un franču 19. un 20. Gadsimta mijas komponists impresionists Claude Debussy. Paralēles starp šo komponistu daļradēm netiek parasti īpaši uzsvērtas, taču manā skatījumā šie komponisti ir īsti gara radinieki. Un tas nav tikai tāpēc, ka viņi abi bija arī izcili pianisti, kuri ir atstājuši mums mantojumā fenomenālus skaņu ierakstus, kurus es klausos un no kuriem es iedvesmojos vēl aizvien. Un tas nav arī tāpēc, ka abu šo komponistu vārdi ir saistīti ar 20. Gadsimta modernisma aizsākumiem mūzikā. Bet, manuprāt, galvenokārt viņi ir gara radinieki tieši tāpēc, ka viņu mūzikā var vērot tādu konsekventu abstrahēšanos no cilvēciskām un eksistenciālām emocijām un pārdzīvojumiem. Viņu skaņdarbi ir kā tādas gleznes, kurās mēs redzam ainavas, kas var būt skaistas, gaišas vai tumšas un skarbas. Tās ir krāšņas un ļoti krāsainas ainavas, taču tajās nav cilvēku. Un tas liecina par to, ka šie komponisti it kā dzīvo kaut kādās paralēlās pasaulēs, citās pasaulēs, kurās ir vērts ieskatīties un ieklausīties. Manuprāt, tas ir interesanti. Un vairāk par to es pastāstīšu šī koncerta gaitā, gan ar mūzikas skaņām, gan ar vārdiem. Un koncertā skanēs divi Sergeja Prokofjeva lielas formas darbi. Tie ir trīs skaņdarbi, opus 59 un 4. Klavieru sonāta. Kā arī vairāki atsevišķi un nekādos ciklos neietilpstoši Claude Debussy klavieru darbi, no kuriem viens otrs, starp citu, būs, es domāju, visnotaļ neparasts pārsteigums pat tiem klausītājiem, kuriem šķiet, ka viņi Claude Debussy skaņdarbus pārzina diezgan labi. Pārsteigumu šajā koncertā netrūks un netrūks arī skaistumu un gaišumu šajā mūzikā. Visi ir laipni aicināti to skatīties un klausīties tiešsaistē.